Mēs esam grupa De Gamba, daļa no grupas De Gamba. Un mums ir liels gods padalīties ar mūsu favorītiem. Manā gadījumā mums būs divi, kurus vēlētos ieteikt, uz kuru vajadzētu aiziet. Pirmais būs Londonas simfoniskais orķestrs un Vadims Repins. Manuprāt, šis koncerts ir jāapmeklē pilnīgi obligāti, jo Vadims ir viens no labākajiem violiniekiem, kāds jebkad ir dzīvojis. Un Londonas simfoniskais orķestrs reklāma nekādu neprasa, jo visiem tāpat ir skaidrs, ka šī orķestra muzikālais sniegums būs visaugstākajā līmenī. Par Vadimu, tāds vēl viens ļoti slavens violinieks, pat leģendārs, ir teicis, ka izdzirdot Vadima spēli, viņam licies, ka viņš dzird pašu labāko un perfektāko violinieku, kādu viņš savā mūžā ir dzirdējis. Un, kas interesanti, Vadims ļoti agrā vecumā jau kļuva tādu kā ievērības cienīgu violinieku. Un 11 gadu vecumā, manuprāt, viņš uzvarēja ļoti nozīmīgā violinieku konkursā, kas ir Veņavska konkurss. Un īsi pēc tam, pēc pāris gadiem, Karalienes Elzebetes, 15 gadu vecumā, mēs brīnumbērns. Nu, savukārt, mans favorīts un mans vēlējums visiem aiziet ir uz Jana Lisecka koncertu, jo man kā pianistam vienmēr ir ļoti patikusi Frederika Šopēna klaviera mūzika, un es domāju, ka visi novērtēs viņu sniegumu, jo viņš tik tiešām arī tika atzīts par brīnumbērnu, kā jau Valters pieminēja Vadimu, un tagad savā brieduma vecumā viņš, man tā liekas, ir viens no vislabākajiem un atzītākajiem Frederika Šopēna mūzikas izpildītājiem. Tā kā es ļoti gaidu šo koncertu un visiem iesaku viņu apmeklēt. Kā gan neiztikt bez čēlistiem? Un būs tātad divi. Viens ir liela zvaigzne, ko zinu visā pasaulē, un manuprāt, viņam reklāma īpaši nevajag. Tas ir Miša Maiskis, uzstāsies, laikam, ar diviem koncertiem. Un otrs čēlists, ko es gribētu atzīmēt, ir jaunais talants, manuprāt, 25 gadu vecs, Edgar Moreau, franču čēlists. Un viņš uzstāsies 1. septembrī Lielajā ģildē. Un Edgar Moreau izpildīs Johanna Sebastiana vienu no nozīmīgākajiem čēla darbiem, 6 svītas, bet manuprāt, būs 3. 1., 3. un 6. Mans mīļākās.